Šitas ir gaļas koks. Vecētiņi gaļu žāvēja. Un vēl laukos vēl aizvien gaļu žāvē ar šitā koka skujām. Egle. Nē, bet tās ir skujas, jā. Nu, kas tas varētu Kadiķis. Būt? Kadiķis, tas ir tieši tā. Koku sugu noteikšana pēc pagalēm, koku zariem, skujām un lapu attēliem, kā arī citas ar mežu saistītas aktivitātes, muzeju nakts pasākuma laikā norisinājās Jēkabpilī Krustpils pilī. Muzeju nakts tēma šogad bija zaļā krāsa un mežu, tādēļ pils iekšpagalmā interesantus un āķīgus uzdevumus par mežu varēja risināt gan lieli, gan mazi. Apmeklētāji minēja mīklus par mežu tēmu, zīmēja un piedalījās daudzās citās darbnīcās. Fizisko spēku varēja pierādīt zāģējot koku, savukārt zināšanas par Jēkabpili varēja pārbaudīt liekot puzli ar Jēkabpils pilsētas kartes attēlu. Par katru veiksmīgi atrisinātu uzdevumu varēja iegūt vienu čiekuru, bet piecu čiekuru īpašnieks ieguva zelta čiekuru un titulu meža eksperts. Visvieglāk titulu izcīnīt bija tiem, kuri ikdienā saistīti ar mežu. Mums nav seši tie koki. Mēs ar viņu strādājam, zāģējam, putinam. Tāpēc mums viss pazīstams. Gan pieaugušie, gan jaunieši pasākumu vērtēja atzinīgi, lai gan ne visi uzdevumi bija viegli. Īpaši grūti daudziem bija atminēt, kuram meža dzīvniekam pieder attēlā redzamās pēdas. Mēs darījām rotaļlietas no plastelīna. Tas bija dzīvnieki. Viņa taisīja zaķu. Jā. Viņa bebru. Tagad mēs atminām šīs attēlas, kas ir, kam tas pieder pēdas. Kā veicas? Grūti. Представьте, что вы нужно держать эти участки на замку. Ой, так и понимаете. Я со своей стороны при полном аккорде. Muzeju nakts laikā pilī bija dzirdama ukraiņu valoda. Rīgas Ukraiņu tautas teātris rādīja izrādi diviem zaķiem pakaļ, bet skatītāji izrāde sežetam sekoja līdzi lasot programmiņas. Arī pils iekštelpās bija vērojama meža tematika. Meža zvēri rādīja apmeklētājiem ceļus pils pagrabiem, kur viesus gaidīja iepazīšanās ar pils burvi. Lai gan gaisotne pie burvis radīja asociācijas ar ļaunajiem spēkiem, pati burvi apgalvoja, ka darīs tikai labu un aicināja apmeklētājus drošāk doties iekšā. Vienam burve deva atbildi uz kādu svarīgu jautājumu, citam piebūra mīlestību, bet vēl kādam piedāvāja iedzert kādu no saviem īpašajiem brūvējumiem. Kuram vajag mūžīgo dzīves eliksīru, mūžīgo dzīves sulu, lai nepazaudētu varu pieburt. Līdz pat kādiem 90-100 gadiem tev vajag? Vajag? Tad es tev no džūsku indes mazliet un žuls krupļu piedāvāšu vienu dzērieniņu. Izdzersē, nesaviepsies. Mūžīgi tava sieviete būs laimīga. Krustpils pilī ik viens varēja nevien apciemot burvi, bet arī apskatīt pils ekspozīcijas un iemēģināt rokas sveču gatavošanā. Savukārt pēc darbnīcu apmeklēšanas varēja nobaudīt sēņu zupu, kura tapa pasākuma laikā turpat pils iekšpagalmā. Sandra Pegļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.